Re! Viss ēters ir te! Pamazām tuvojas pasaulē izcilākā latviešu izcelsmes arhitekta Gunāra Birkarta simtgade, kas tiks atzīmēta 2025. Gadā. Tāpēc viņa izlolotajā Latvijas Nacionālajā bibliotēkā tiek uzsākts izstāžu cikls, kā pirmo pieturas punktu izvēloties okupācijas muzeja piebūvi un izrādot cieņu pret arhitektūras meistaru Gunāru Birkartu pēdējo īstenoto darbu. Savas vēstures apzināšanās, tās laikmetīga pasniegšana paudzei, kas nepiedzīvo okupāciju, paldies Dievam, ir ļoti svarīgs aspekts. Tās ir arī latviešu sabiedrības attiecības ar latviešu trimdas sabiedrību, kur ir šo okupācijas muzeju veidojuši, kuri tam ziedojuši. Tas ir tāds vairāku līmeņu stāsts. Tas nav tikai stāsts par arhitektūru, tas ir stāsts par mūsu pašu pašcieņu, savas vēstures apzināšanos un to skatu nākotnē. Izstādē aplūkojamas Gunāra Birkarta skices, okupācijas muzeja piebūves makets, fotogrāfijas un video materiāli no šī projekta pirmās publiskās apspriešanas 2001. Gadā. Pasauli Gunāra Birkarta arhitekta pazīst kā metaforu arhitektu. Viņš daudz metaforu simbolus iekļaus arī Nacionālās bibliotekas būvē, un šeit ir pavisam vienkārši stāsts. Tas, ko Gunārs runāja ar trimdu sabiedrību, bija tā ir tā mūsu pagātne okupācija, tas ir tāds tumšs gabals mūsu nācijas vēsturē, un ir kāds jauns posms, tie 30 gadi, ko mēs dzīvojam šobrīd. Un Gunāra pazīst arī kā gaismas arhitektu, un tā viena fasāde pret Grēcinieku ieli ir apzināti veidot caurspīdīgi, transparenti, gaišu. Izstāde papildina jauns unikāls artefakts saistīts ar pāvesta Jāņa Pāvila II 1987. Gada vizīti Amerikas Savienotajās valstīs. Tieši Gunārs Birkarts ir aicināts visu altāru daļu un mēbeļu komplektu pāvesta vizītei projektēt. Un tas ir pāvesta krēsls, kuru Birkarts ir projektējis kā tādu drošības aizsegu. Arī ieprojektējis to pāvesta izturēšanās veidu, ka pāvests parasti balstījās uz vienu elkoņu, ar otru viņš tur māja cilvēkiem, runāja, žestikulē. Apzinoties, ka viens no pasaules pēckara lielākajiem arhitektiem modernistiem ir patiesa daļa no Latvijas kultūras, Latvijas Nacionālā bibliotēka īstenos plašu pasākumu kopumu ceļā uz Birkarta simtgadi 2025. Gadā. Aneta Lesīte, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.